Ugunsgrēks būvniecības preču veikalā Depo Rēzeknē izcēlās ap 3 naktī, liesmas strauji izplatījās un Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas situāciju vērtē kā ļoti sarežģītu. Glābšanas darbi turpinās visu dienu un tos veic vairāk nekā 30 ugunsdzēsēji, atvestas kāpnes arī no Preiļiem un Balviem. Pilnībā nodegusi visa veikala ēka 13 500 kvadrātmetru platībā, vairākās vietās iebrukušas sienas un griesti. Tāda veida konstrukcijas ir ļoti nestabilas un pēc aptuveni 15 minūšu degšanas viņas sabrūk, kas arī šeit notika, un mēs redzam, ka viss jumts ir sabrucis un tagad mēs cīnāmies, tā kā iekšā mēs nevaram iekļūt, mēs cīnāmies no ārienas un lejam tas, kas tur ir palicis, teiksim, to intensīvākās degšanas vietas lejam. Uguns nelēmē bojā gājuši veikala esošie dzīvnieki, tomēr pagaidām plašāku informāciju par notikušo uzņēmums nav gatavs sniegt, zaudējumi vēl tiek aplēsti. Žurnāls šobrīd prasa, bet mēs tiešām vienkārši, nu cilvēki tik saprotot, tas tik noticis, visi, arī uzņēmumi īpašnieki ir lielā šokā. Būtībā mēs lūdzam būt saprotošiem, jo noteikti izmeklēšana un mēs īsti neko pagaidām nevaram dokumentēt. Tā kā vienkārši jārēķinās, ka šobrīd ir ļoti daudz nezināmo atbilžu. Uzņēmumā ir izveidota iekšējā darba grupa, kas piedalās ugunsgrēka radīto seku novēršanas darbos, gan arī lemj par tālāko 93 darbinieku nākotni un veic citus uzdevumus. Operatīvs sniegt arī visu atbalstu nepieciešamo gan ugunsdzēsējiem, gan policistiem. Un paralēli arī rūpes par darbiniekiem. Kopā mēs tiksim galā un uzņēmuma vadību šobrīd pie tā strādā. Pagaidām vēl neesat domājuši, vai tur nāksies viņus atlaist? Tiek ļoti strādāts un ar katru no darbiniekiem noteikti mēs arī sazināsimies. Lielveikals atrodas blakus paaugstinātas bīstamības objektiem, dzelzceļa stacijai, kā arī vairākām degvielas uzpildes stacijām. Apkārtējās ielas ir slēgtas un izplatoties kodīgiem dūmiem, iedzīvotāji aicināti atturēties no logu atvēršanas. Aizmugurē aiz Depo bija tā kā apdraudējums vienai dzīvojamai mājai, tur evakuēti bija 8 cilvēki, bet tagad viņi jau ir atgriežusies, jo nav nepastāv bīstamība. Iemesls, protams, noskaidros valsts policija, un tā kā es negribētu spekulēt un teikt kaut kādu iemeslu agrāk par viņiem. Notikuma vietā izplatās emisijas, turklāt dzēšanas ūdeņi nokļuva lietus ūdens kanalizācijā, kas ieplūst Rēzeknes upē, tāpēc, lai novērstu ķīmisko vielu noplūdi, uzstādītas 9 bonas.